Esiet sveicināti, cienījamie skatītāji un klausītāji, esam Lumināru podkastā, ko tālāk, 7. Epizodē. Mans vārds ir Mārtiņš Daugulis, es esmu politologs un sociāla antropologs, un studijā šodien mēs pievērsīsimies ģeopolitikas jautājumiem, protams, ar skatu gads pēc kara sākuma. Šodien studijā mums Pēteris Strautiņš, Luminoru galvenais ekonomists. Labadiena. Labdien. Un Latvijas universitātes profesors Dauns Auvers. Labadiena. Labdien. Nu, mēs sākam tā enerģiski jāiedod droši vien konteksts, braucot šeit uz studiju, nu, praktiski visos medijos dažādās dimensijās tiek aplūkots gads pēc kara jautājums, ko tas nozīmē politikā, ko tas nozīmē ārpolitikā, Latvijas demokrātijā, citu valstu pieredzē šajā, nu, teiksim, neviena neprognozētajā laikā. Mūsu uzsvars, protams, uz ekonomiku, finansēm, nu, un, protams, caur to arī tādu valstiskumu un ģeopolitiku. Nu, mēdz piesaukt, kā esot rietumu politika mainījusies, esot cita izpratne par Krieviju. Ja mēs paskatāmies uz ekonomiku un finansēm, ir kaut kas tiešām tā struktūrāli pamainījies šīta gada laikā, vai nu, īstenībā tas ir tāds notikums, ko arī laiks pēc kāda brīža aizslaucīs projām? Nē, ir nopietnas pārmaiņas, un tās noteikti būs ilgstošas. Šobrīd Eiropā ir pavisam citi gāzes piegādātāji, arī mazāks patēriņš, protams, saistībā ar taupības pasākumiem, bet Krievijas gāzes Eiropas tirgu ir atlicis ļoti maz, un izskatās, ka viņai vēlāk būs ļoti grūti šo tirgu atgūt. Nu, ja vien nenotiks tiešām kaut kāds ļoti dziļs pārmaiņas valstī un sabiedrībā, tur, kurā Eiropa noticēs. Tāpat ir arī, nu, mazākā mērā, bet citi enerģētikas tirgi mainījušies. Naftas tirgus, tagad dažas valsts, kurām principi pārāk netraucē, var tikt pie lētākas naftas. Tas, protams, nozīmē zemākas ienākums Krievijai. Un jā, arī šī nozara droši vien nepaliks bez sekām, un kaut vai tāpēc, ka viņiem tagad īsti nav iespējams veikt investīcijas. Tāpat vēl runājot par ekonomiku, arī tirdzniecību citās jomās ar metāliem ir ietekmēt, ir pasauli daudz iemācījusies, ko var panākt un nevar panākt ar ekonomiskajām sankcijām. Atbildi, man liekas, līdzīgi kā iepriekš daudz, bet ne visu. Un tur kaut kādi secinājumi tiks izdarīti. Iespējams, ka dolārs starptautiskā loma var tikt ietekmēt, jo, nu, ja dolārs tiek izmantāts kā sankciju instruments, tad, jā, nu, ir kaut kāds rezultāts, bet ilglaicīgi, nu, varētu būt, nu, varbūt neizšķiroši, bet, nu, tomēr jūtama ietekme lielāka vēlme izmantot citas valūtas kā rezervvalūtu, varbūt juaņu. Tā kā sekas būs ļoti daudzas un dažādas, arī šeit Baltijas valstīs. Tūlīt tajā ietekme mums ir cenu kāpums liels, kur gan, nu, jau tagad varētu vismaz daļai, viņš noteikti pavērcīsies pretējā virzienā. Un kas vēl noteikti ir ārvalstu investīcijas, ir ietekmētas negatīvi, cerams, ka tā ietekme nebūs liela. Tie ir racionāli domājot, var ticam racionāli argumentēt, ka Latvija kļūst drošāk gadu laikā, bet nu, par to ir ļoti grūti pārliecināt cilvēku, kurš dzīvo ziņu virsrakstu pasaulē. Turisms Latvijā ietekmēts ir jā, ļoti daudz dažādas ietekmes bijušas. Jo to var tikai uzskaitīt. Tādas, kas ir palikušas uz palikšanu, atvainojos par tādu vārdu spēli. Nu, iespējams, jā. Nu, tiešām, ja nenotiek Krievijā kaut kādas ļoti dziļas pārmaiņas, ceļš, uz kurām nav šobrīd, tā teikt, acīm redzams, nav redzams, kā pie tā varētu nonākt. Nu, tad jā, tad vismaz uz Krieviju tā ietekme būs ļoti ilgstoša. Profesor, kā izskatās ar skatu uz Krieviju, bet tai laikā arī ar skatu pašiem uz sevi? Kas ir tas, kas ir, nu, jā, licis mums pamosties jaunā rītā un ka tur nekāda atpakaļ ceļa vairs nebūs? Nu, redzamākā pārmaiņa varbūt pēdējā gada laikā ir militarizācija Eiropā. Latvijā, Baltijas valstīs, tas mums jau sākās 14. Gadā, kad Krievija okupēja Krimu. Un tad uzreiz sākam kāpināt investīcijas aizsardzības nozarē un vairāk domājam par mūsu bruņotiem spēkiem un kaujaspēju un tā tālāk. Bet tagad faktiski tas skar visu Eiropu.
ka daždienas pēc Krievijas uzbrukuma Ukrainai Vācija strauji pieņēma lēmumu kāpināt izdevumus aizsardzībā līdz 2% no IKP. Tātad lēmums Vācijā, kas nu, faktiski kopš otrā pasaules kara, Vācija ir darījusi visu, ko var, lai izvairīties no šiem aizsardzības jautājumiem. Ir bijis tāda sajūta, ka Vācija vienkārši tā tīri simboliski ir izveidojusi nu, kaut kādus bruņotos spēkus, ir investējusi kaut kādā ekibējumā, ieročos, tankos un tā tālāk, bet īsti negrasās tos izmantot, ka tur vienmēr meklēs kaut kādu citu ceļu, lai risinātu kādu problēmu. Bet uzreiz, daždienu laikā, nu ties jaunais Vācijas kanclers, bet pieņem šo radikālo lēmumu. Un tad, protams, ir Somija, Zviedrija, šīs neitrālās ziemeļvalstis, kas arī daždienu laikā pieņēma lēmumu, kad mēs sāksim ceju uz NATO. Nu, sāksim ar diskusijām sabiedrībā, politiskā līmenī, tad pieņemsim lēmumu un tad virzīsimies tālāk. Un arī Latvijā, protams, mēs esam, nu, ir tagad plāns audzināt aizsardzības budžetu līdz 2,5% no IKP, kas, protams, ietekmēs budžetu, jo, kā zināms, nauda neaug kokos, tad būs kaut kur jāatrod naudiņ, kaut kur būs jātaupa, kaut kur būs jāmazina investīcijas, lai atrast šo naudu un arī to prātīgi investēt. Un arī, protams, ka tagad iet runa par obligāto dienestu, kas arī atstās dzīves sekas uz sabiedrību. Vai tās ir pozitīvas vai negatīvas, tas faktiski viss ir atkarīgs no tā, kā tiks īstenota šī politika. Bet es domāju, ka šī militarizācija, un tas arī, kad gan mēs, Latvijas sabiedrība, bet arī sabiedrības faktiski visur Eiropā tagad zina, kas ir Himars. Nu, kas zināja, kas tas ir pirms gada? Vai iet runa par Leopold tankiem? Un it kā cilvēki, tā kā sēžot bāriņā, kaut kā pusinformēt runā par šīm lietām. Nu, karš ir atstājis seks ne tikai tautsaimniecībā, kā Pēters apraksti, bet arī politikā, arī budžetā un arī sabiedrībā. Un tās sekas būs ilgstošas, jo nebūs tā, ka mēs uzreiz nogriezīsim tās investīcijas, mēs uzreiz, teiksim, nemainī. Ja mēs ejam to ceļu uz obligāto dienestu, lai reversēt šo lēmumu, tas jau prasīs arī daudz gadus. Nu, visticamāk, ja tiks pieņems šis lēmums, tā būs vismaz viena paudze jaunieši, kas izies šo obligāto dienestu. Tātad sekas ir lielas. Sekas lielas un, protams, arī aktuālajā politikas dienas kārtībā jautājums par tautsaimniecību sasaist ar šo te militarizāciju. Vismaz politiķi, visi no pašiem pirmsākumiem, kas arī aizstāvēja IKP palielināšanu aizsardzībai, teica, ka tas sildīs arī neapšaubāmi ekonomiku caur militārās industrijas attīstību. Kā šobrīd izskatās no banku perspektīvas tāds skats uz militārās industrijas attīstību un Latvijā kaut kādi jau, nezinu, nolasāmi jau rezultāti tādai lietai vai ir interese un citu? Nē, nu skaidrs, ka Latvija atšķirībā no Zviedrijas neražos tur plašu ieroču čiru komplektu, kara lidmašīnas, tanki, lielgabali un tā tālāk. Atsevišķi militārajā jomā pielietojami produkti mums jau bija, elektronika, sakarlīdzekļi. Latvija ir labi specializējusies speciālu apģērbu ražošanā, tās prasmes arī droši vien var noderēt, nu, kas tagad parādās jau bruņumašīnu montāžu Latvijā ar atsevišķu detaļu ražošanu Latvijā. Un jā, droši vien, ka kaut kādas jaunas iespējas kaut ko vēl ražot šeit tiks atrasts. Mums tomēr Latvijā mašīna būtu vēsturiski bijusi attīstīta, pēc tam gadrīz sabruka, bet pat kaut pēdējos 20 gadus strauji attīstījusies. Tā kā, jā, kaut kas noteikti notiks, bet pārstrādā tas tomēr būs imports. Skaidrs, ka nu, mēs nevaram nodrošināt visu. Tad vairāk stiprinās importu pusi. Nekā. Nu, mums ir jāimportē. Nu, nevar būt, Latvijā tu nevar uzbūvēt labklājību naturālajā saimniecībā. Ir pasaulē darba dalīšana. Nu, paskatoties uz arī iepriekš minēto jautājumu jau par sankcijām, minētajām mēs strādā vai nestrādā un nestrādā tik labi, kā varētu strādāt. Vai, nu, teiksim tā, kāda būtu tā Eiropas Savienības ieviesto sankciju efektivitāte un spēja arī ilgtermiņā viņas uzturēt, jo mēs jau saņemam dažādas signālus visdažādākajos formātos no citām valstīm, kas vēlas sankciju šo te spiedienu atslābināt, tad kā tur šobrīd izskatās, sāksim ar jums prot. Nu, es varbūt sākšu ar jautājumu, Mārtiņ, kas jums liek domāt, kad sankcijas īsti nestrādā? Nu, kas tad ir sankciju mērķis?
Un, manuprāt, sankcijām ir vairāk mērķi. Pirmais ir faktiski parādīt to, ka mēs, Rietumu pasauli, ka mēs esam vienoti. Ka mums ir vienoti. Spējam vienoti. Tieši tā. Ja? Un es domāju, ka šis mērķis ir sasniegts gan Eiropas Savienībā, gan koordinējot šīs sankcijas ar apvienoto karalistu ASV, Kanādu un virkni citām Rietuma valstīm. Tāpēc tas ir pirmais. Otrais mērķis bija visticamāk mazināt Krievijas kaujas spēju Ukrainā, lai mazinātu šo potenciālu, ražot ieročus, iepirkt arī, protams, visu to, kas ir vajadzīgs, lai veikt tādu nu, efektīvu karu Ukrainā. Un nu, šķiet, ka tas arī strādā. Un tas trešais elements ir, nu, es nezinu, vai tas mērķis bija uzreiz iznīcināt Krievijas tautsaimniecību, jo, ja to gribētu darīt, tad bija vesela virka mehānismu, ko varēja arī īstenot uzreiz, jo šobrīd, kā zināms, turpinās zinām energoeksporti arī uz Eiropu, nekādā veidā nav ierobežoti lauksaimniecības eksporti, pārtikas eksporti, saprotam humanitāro dēļ, bet vēl vien tas ienes naudu Krievijā. Tātad varēja daudz stingrāks ieviest, ja bija tā vēlme. Bet man liekas, tā vēlme bija vairāk tā, ja es pareizi lietoju šo termiņu, tā kā nosmakēt to Krievijas ekonomiku, tā lēnām žņaukt to Krievijas ekonomiku, atņemt iespēju importēt visādas mikroskēmas un citas tehnoloģijas un tādā veidā mazināt to tautsaimniecības konkurētspēju un tas, protams, arī ietekmē patērētājs. Es tad lasīju, ka tagad jaunākie auto, kas tiek ražoti Krievijā, ir bez tādas elementāras lietas kā kondicionieris. Tad nav dzesinātājs auto, jo nevar vairāk importēt tos produktus. Un es domāju, ka mēs visi esam tagad pieraduši pie tā, ka visiem auto, pat Dacia auto, ir dzesinātāji, bet tagad Krieviem ir jāpierod pie kaut kādas citas realitātes. Un es domāju, ka ja mērķis, un manuprāt tā tas bija, arī bija tā kā lēnām, nevis uzreiz tā kā ar kodoli ierocis iznīcināt Krievijas tautsaimniecību, bet drīzāk lēnām to nu, mazināt to efektivitāti, tad tas arī notiek šobrīd. Un es nezinu, cik laimīgi patērētāji, kuri agrāk ēda Big Macu McDonald'sā un tagad ēda to Krievijas ekvivalentu. Man ir paziņa Latvijas diplomāts, kas ir baudījis šo labumu un pateica, nu, ka tas nav īsti labums, nu, ka tas nav tas pats vairāk. Kotlešu maiz nevar līdzināties Big Macam. Bet jautājums, nu, protams, te arī nāk klāt tas politiskās retorikas stāsts un tādas populistiskas gaidas no sankcijām, vai ne, tautas sacelšanās nākamajā dienā un tam līdzīgi, kas droši vien arī ir pārspīlējumi un stereotipi, kā mēs uztaram, kā Pēters teica, tādā mediju virsrakstu līmenī par lietām. Bet kā tās sankcijas, nu, tā, ja mēs paskatāmies, nu, kāda ir tā efektivitāte, tā pragmatiskā efektivitāte, ko profesors min. Ietekmi ir skaidrs arī tas, ka šajā sankciju ieviešanas procesā Eiropa ir stipri saudzējis arī pats sevi. Daudz ko varēja izdarīt ātrāk, bet nu, tad jau tās sekas Eiropas ekonomikai būtu ļoti, ļoti nopietnas. Tas pat būtu ne tikai sekas ekonomikai, vienkārši būtu nu, ļoti dramatiski traucēta normāla dzīve. Teiksim, tad būtu liels risks, ka Eiropa nu, jau aizējošajā ziemā būtu palikusi daļai bez apkursa. Jā, nebūtu iespējams vēl vasarā un rudenī importēt Krievijas gāzi. Protams, ka liela daļa pārējās pasaules vispār nevēlās nekādi upurēties. Jā, un turpin tirgoties, izmanto sev pa labu Krievijas situāciju, pērkot lētāku naftu. Tā kā jā, tiešām šo sankciju ieviešana bijusi pakāpeniska. Bija efekti, kas bija diezgan strauji, teiksim, Krievijas mašīnu būves apjomi, vieglo automašīnu un citu tādu preču izgatavošanas apjomi ļoti strauji sarūk, jo stipri drīz pēc sankciju ieviešanas, tur bija kaut kādas nedēļas vai mēneši. Krievijas enerģijas eksporta ienākumi pagājušajā gadā bija pat lielāki, un jā, tur ļoti daudz salīdzināja ar 2021. Gadu, sakot, jā, ka tur tās sankcijas nestrādā, tur tika piemirts tas, ka 21. Gadā cenu līmenis vēl bija nospiests ļoti zem pandēmijas ietekmē. Bet jā, nu, nav šaubu, ka pagājušajā gadā eksporta ienākumi bija ļoti liela pat pēc jebkuriem standartiem, un tas bija tieši augsto, jo īpaši augsto gāzes cenu dēļ. Šī gan janvārī ziņoja jau, ka Krievijas enerģijas eksporta ienākumi esot par 46% mazāk nekā pirms gada. Tas nepārsteidz, jā, jo lielākā daļa gāzes tirgus ir zaudēta.
bet liela daļa no naftas tiek pārdot nu tā, apmēram par puscenu, drusku vairāk kā pusi no Brent barela cenas, ko Krievija saņem. Tur ir kaut kāda arī darījuma, kuros cena īsti nav redzama, bet nu, liela daļa iet par stipri samazinātām cenām. Un līdz ar to jau šogad Krievijas budžetā varētu būt jau nu, diezgan lielas nepatikšanas, turpinās dažādu komponentu ierobežojumu, ievešanas ierobežojumu ietekme. Jā, tur mašīnām nav kondicionēri, ieročos atrod no veļas mašīnām paņemts procesors, runā kā Putins vairs nelido lidmašīnām, tāpēc, ka viņas vairs neesot drošas, nevar nopirkt rezervas daļas. Un bija ziņas, ka Krievijas dzelzceļiem draud ļoti liela krīze, jo nevar no Zviedrijas ievest unikālas udišu guļņu daļas, ko ražo tikai SKF. Un tā tālāk un tā joprojām. Jā, tā kā finansiālā ietekme patērētājiem sašaurināt izvēli, bet tas droši vien tas nebūtu tik izšķiroši. Un tehnoloģiskas grūtības rūpniecībā saistībā ar to, ka nevar nopirkt to, ko vajag nopirkt. Nodrošināt ražošanas procesu. Jā, runājot par šīm te lietām, analizējot no politologa perspektīvas dažādas propagandas kanāls, kas notiek, sekoja līdz arī ļoti daudz TikTokā, ko Krievu TikTokeri publicē, un šobrīd ir viens atsevišķs trends, kur tiek publicēts, kā Krievijā ir tāds luksus Ķīnā ražotās automašīnas, pašbraucošās, un tad tur māca, kā pareiz hieroglifus saprast, lai viņi mainītu joslas un tamlīdzīgi. Bet par to arī jautājums. Nā, ģeopolitiski raugoties Ķīna, lielais spēlētājs, kas mums ir, kopš nu, līdz Krievijas karam Ukrainā Ķīna tika skatīta šajā te finanšu motorā kopā ar Ameriku, ja mēs tā varam teikt šajās te pretrunās, tagad tā tuvināšanās Krievijai vairāk. Kā tas nolasās mums gan politikā, gan ekonomikā, vai tas ir tāds Ķīnas flirts, izmantojot mirkļa iespējas, nu, kādas sekas tas varbūt pasaules ražošanas ķēdēs un tam līdzīgās lietās? Nu, stratēģiskā līmenī Krievija jau labu laiku draudzējās ar Krieviju. Stratēģiski, politiskā līmenī viņiem ir līdzīgs mērķis, kas ir, nu, ja negluži sagraut rietumu valstis, bet mazināt rietumu valsti ietekmi, mainīt šo globālo sistēmu, kas balstās likumos un kārtībās, ko faktiski rietumu valsts izstrādāja pēc kara paudzes. Tātad, Ķīnas attiecības ar Krieviju, tās jau ir tādas, nu, vēsturiskas un manuprāt, jo ciešas, bet tas, kad Krievija, drīzāk Ķīna, drīzāk neatbalsta Krievijas karu, nu, tas, man liekas, ir tāds, nu, neliels pārsteigums, nu, ka Ķīna ir pateikusi, ka mēs esam pa mieru, ka mēs esam nu, ka mēs esam pret karu, kad, protams, mēs tā kā nenosodīsim Krieviju, bet tai pašā laikā mēs nedosim Krievijā ieročus, mēs nepalīdzēsim. Nu, tas, man liekas, liecina par to, ka šis karš ir nācis tādā ļoti nērtā brīdī Ķīnai. Ķīna divus gadus bija mājasēdē, faktiski varētu teikt gandrīz tādā nepārtrauktā mājasēdē. Tātad mums tā mājasēde garākais posms bija cik divi mēneši kaut kādi, kad bija jāsēž tā mājās. Nu, iedomājieties, ja mēs tagad divus gadus būtu sēdējuši mājās kaut kādā mazā dzīvoklī, pilsētā 20 kaut kādiem miljonu cilvēkiem, nu, mēs arī būtu tīri neapmierināti, un, protams, tas atstāja lielu ietekmi arī uz Ķīnas tautsaimniecību. Nu, tagad ir tas brīdis, ka Ķīna varētu tā kā, nu, atgriezties pasaules tirgus, atgūt varbūt to zaudēto IKP potenciālu, un, nu, lūk, parādās karš, parādās visādi sarežģījumi, nu labi, Ķīnai kaut kāds labums, viņiem būs lētāka energoresursi visticamāk nākamos gados, jo, nu, ja Eiropas tirgs ir nogriezis, Ķīna ir tā otrā iespēja. Tur būs jāuzbūvē infrastruktūra, bet, nu, Ķīna visticamāk nākamos gadus desmit baudīs, nu, kaut cik lēts un prognozējams energoresursi no Krievijas, kas citādi nebūtu pieejami. Bet tai pašā laikā Ķīna jau negrib riskēt, zaudēt Eiropas Savienības tirgu un ASV tirgu, un tāpēc viņiem ir jābūt tādiem ļoti uzmanīgiem. Un tāpēc ir maz ticams, es domāju, tas, ka, nu, Ķīna varētu mainīt savu stratēģiju, šobrīd iet runa par to, ka varbūt Ķīna sāks piegādāt ieročus. Nu, ja Ķīna to darīs,
tad noteikti būs arī liels sankcijas uz Ķīnu, būs vēl lielāka ekonomiska stagnācija, lejupslīde un sabiedrība, kas jau tagad dumpojās. Nu, pēdējā gada laikā faktiski kopš Tiananmens nav bijis tāda dumpošanās, nu atkal varētu svārstīties pišķītā politika. Un diez vai tas Žijam ir vajadzīgs. Bet pēdējā lieta ir tas, ka Žī ir visietekmīgākais prezidents vai līderis Ķīnā kopš 70. Gadiem, kopš Mao. Faktiski. Ja mēs viņu salīdzinām ar padomu vēsturi, viņš ir Stājins, nevis Brežnevs. Un tas nozīmē, ka jo tā līderība tagad ir tāda izteikti vienpersoniska, un viņš dominē, absolūti dominē visas struktūras Ķīnas komunistu partijā un valsts pārvaldē, iespējams, ka viņš arī pieņems kādu stulbu lēmumu, un nebūs kāds, kas viņam pretosies, nu līdzīgi kā Krievijā ar uzbrukumu Ukrainai. Tāpēc mēs nevaram pilnīgi izslēgt to iespēju, kad varbūt būs kaut kāds liels pavērsiens, bet no racionālā viedokļa tas šķiet maz ticams. Jo arī Ķīnas ārpolitikā nav bijis raksturīgi tie gājieni, ka mēs uzbrūkam kādam ārpusē, lai novērstu uzmanību no problēmām iekšpusē. Viņi tiešām vairāk ir bijuši introverti tā skatoties. Bet ko tas nozīmē, piemēram, no pasaules ekonomikai kopumā, kur Ķīna vienmēr ir bijusi nu, ļoti integrāla sastāvdaļa, ja mēs raugamies? Nu jā, viņi ir kļuvusi par integrālu sastāvdaļu būtībā šajā gadsimtā, vēl 2000. Gadā tomēr Ķīnas. Ekonomika bija nu stipri neliela. Tad cit bija brīdis, kad Vācija bija pasaules lielākais eksportētājs kādu brīdi lielāka nekā Ķīna vēl manuprāt, šī gadsimta sākumā. Bet pasaules ekonomikai viss, kas ir saistīts, kas ir notiekušies, kas ir saistīts ar Ķīnu šobrīd, es pat neteiktu, ka tur karš Ukrainā attiecības ar Krieviju būtu kaut kādā ziņā noteicošais. Krievija Ķīnai ir diezgan svarīgs tirdzniecības partners, bet nu, absolūti nelielākais ļoti tālu no tā. Ķīna jau pirms šī kara, varētu teikt, tā diezgan brutāli izmantoja Krieviju. Jā, piekrītot tur veidot kopīgu gāzes vadu sistēmu, bet tad pasakot, ka mēs pirksim pa ļoti zemām cenām, nu tā kā Krievijai knapi vispār ir izdevīgi. To visu pārdot un skaidrs, ka nu, turpmāk tur tā izmantošana būs noteikti vēl skaudrāk, un tā jau noteikti, jā, piemēram, pērkot naftu par zemām cenām. Jā, pavisam noteikti Ķīnai ir svarīgās kā satiecības ir ASV, Eiropas Savienība, kā eksporta tirgi, nu, mazākā mērā arī Japāna, dažādas apkārt esošās valstis kā izēvielu komponentu piegādātājs. Es nedomāju, ka nu, visdrīzāk jā, šie te notikumi karš, ka tas kaut kā, nu labi, ja Ķīna sāka atbalstīt ļoti, lai atbalstītu Krieviju militāri, tas būtu citādāk, bet citādāk, ja turpināsies līdzinājā notikuma gaita, es nedomāju, ka tas būs tik svarīgi. Jā, šis karš ļoti dažādos veidos izmainīs pasauli, bet es domāju, netik daudz. Tirdzniecībā Ķīna. Tas, kas ir svarīgāk, ir tas, ka jā, jau pirms šī kara, jau labu laiku iepriekš, un tas tā ļoti spilgti bija redzams Trumpa laikā, bet patiesībā jau tur jau pazīmes parādījās pirms tam, ka Amerika bija devusi Ķīnai iespēju ļoti strauji attīstīties, atverot savu tirgu, ļaujot iepirkt tehnoloģijas, bet pamazām pieaug bažas, nu, ka Ķīna var kļūt pārāk ietekmīga un var sākt izmantot savu varu. Un tur ir, protams, līdzinājā pasaules hegemona, nu, teiksim tā, varbūt greizsirdība, arī, zinām, nu, tā kā pašlētums vēlme kontrolēt pasauli, bet arī, teiksim tā, ļoti pamatotas leģitīmas bažas par to, kā Ķīnas ietekme var samazināt brīvību pasaulē. Un tur tie riski bijuši ļoti labi redzami, jā, kā Ķīna ir izmantojis savu kā tirdzniecības partneru ietekmi, aizdevumus, lai nu, ne tā ļoti varbūt agresīvā veidā, bet tomēr ietekmētu politisko vidi citās valstīs. Kas ir ļoti interesanti, arī pārējot pie nākamā jautājuma par to Eiropas vienotību kā tādu, ka tās slavenās Ķīnas iniciatīvas, kas bija vienas joslas, viena ceļa politika, un šeit arī tā 17+1 iniciatīva, ka beigās sanāca tā, ka viņi patiešām gandrīz vai bilaterāli darbojās ar katru no šīm te valstīm, un tur, kur ir Orbāns klāt, tur viņiem ļoti labi gāja.
tajā sadarbībā, acīm redzot, tā politiskā vide tur arī spēlē sadarbības nozīme, bet par to arī jautājums. Atstājot tagad Ķīnu tur, kur Ķīna ir, atgriežoties mūsu reģionu atpakaļ, nu, par Eiropas tādu vienotību mājas darbu ziņā, jā, teiksim, katrai valstī nu, ir kaut kādas apņemšanās bijušas šajā te laikā, Latvijai savas apņemšanās, lai kļūtu neatkarīgākiem no energoresursiem un tam līdzīgi. Nu, kā mēs izskatāmies, nu, cik daudz Eiropas valstis ir sakārtojušas kaut kādas savas mājsaimniecības un obligātos uzdevumus šajā laikā, vai Dienvidi joprojām ir, nu, mēdz par viņiem ironizēt arī iepriekšējo krīžu laikā, kas mums ir bijuši, ka Dienvidiem tur savu filozofiju. Edgars Rinkevičs, starp citu, minēja, jo tālāk no mūsu robežām uz Dienvidu pusi, jo vājāk izpratni arī par karu, kas notiek. Tad kā izskatās tā Eiropas vienotība ar to, kas būtu jādara un kas tiek darīts? Kurš ir gatavs sākt, profesori? Jā. Nu, jā, ārlietu ministram ir pilnīgi pareizi, jo tālāk tu esi geogrāfiski no notikumiem Ukrainā, jo mazāk tas arī tevi ietekmē, gan energo jautājumos, gan arī, protams, tirdzniecības apmēri ir nelielāki bijuši ar Krieviju, ar Ukrainu un tā tālāk, un tā tad ir mazāk interese par to visu. Bet faktiski pēdējā gada laikā, manuprāt, Eiropas Savienība ir izrādījusi tādu lielu vienotību, ir spējuši pieņemt, nu cik ir to sankciju paketu, laikam 9 tagad kopumā pret Krieviju, nu, kas ir daudz, un tā kā nestoties uz to, ka ir sarežģīti jautājumi, kas arī ir ietekmējuši dažu valstu interesi, faktiski katreiz šie lēmumi ir arī pieņemti. Un, protams, arī, kad ir tā vienošanās, kad iepērk ieročus, nogādātos Ukrainai, tur prāvas naudasums, miljārdi ir iztērēti, atbalstot Ukrainas ekonomiku, tautsaimniecību, humanitāros mērķus arī īstenojot šī reģionā. Un, protams, arī tas straujais lēmums pieņemt Ukrainu un Moldovu kā kandidātu valsts. Nu, tas jau pirms pusotra gada, tas likās neiespējami. Man ik gadu ir studentu grupa no Ukrainas augstskolām, kur mums ir viena tā kā neliels lekcija kurs par Eiropas Savienību, un tad man vienmēr izskanēja šis jautājums, nu, kad mēs varētu iestāties Eiropas Savienībā. Un tā realitāte, ka pirms šī kara, nu, Ukrainas, nu, kaut kad tālu nākotnē, kaut kad tālu nākotnē, tad, kad arī Mārtiņam būs sirmi mati visticamā, kas ir ļoti tālu nākotnē, protams. Bet tas viss notika atkal daži nedēļu laikā, kad bija tāds konsens, kad jā, mēs tā darīsim un tā. Tāpēc nākamais solis Eiropas Savienībai faktiski ir sarežģītākais, jo nu, mēs esam par to gandrīz aizmirsuši, bet pirms karš sākās, bija šīta konference par Eiropas nākotni, kur bija arī dokuments ar secinājumiem ar to, ko darīt. Un tas nozīmē, ka kaut kad drīz visticamāk arī tiks sasaukt tā, nu, tā saucamā Eiropas konstitucionālā sapulce, kur vienosies par jaunu konstitūciju, kaut kad mums nepatīk to saukt. Mēs to saucam par Lisabonas līgumu un tā tālāk, bet faktiski tās ir Eiropas konstitūcijas. Un tad būs visticamāk jārunā arī par kaut kādām jaunām politikām, tur paplašinās noteikti šo aizsardzības nozari, ārpolitikas jautājumi tiks daudz skaidrāk noformulēt, un tad ir visādi iekšējie jautājumi arī, jo ja mēs gribam vairāk vienot Eiropu, tad mums jāstiprina politisko sistēmu. Nu šobrīd nav saikni, piemēram, starp Eiropa parlamenta vēlēšanām un izpildvaru. Nu tad pie mums uzvar kaut kādas partijas, izveido koalīciju un lūk ir premjerministrs, kas ir nu, visbiežāk viens no kandidātiem. Pēdējās Eiropa parlamenta vēlēšanās mums ir kandidāts, špicen kandidāti, jā, no visām partijām, kas piedalās visādās sarunās, intervijās televīzijā, ir it kā tie kandidāti uzvar, viens Francijas prezidents nolēma, man nepatīk šis vācietis nomaina, un tai vietā liek vien pilnīgi nepazīstamu ārpus Vācijas cilvēku, lai vadītu Eiropas komisiju, nu tas nav normāli. Un ir visādi šitādi jautājumi, kuru, ja mēs ejam uz vairāk integrētu, vairāk federālu Eiropu, tad visticamāk šie jautājumi tiks izrunāti arī tad, kad beidzot sasauks šo konstitucionālo sapulci Eiropā. Ja, tur arī vēl mums gaidāms maiņas, vismaz diskusijas katrā ziņā par šīm te maiņām. Bet ja mēs paraugamies Eiropu no tādas ekonomikas tautsaimniecību perspektīvas, mums taču ir arī ļoti augsti inflācijas rādītāji, kas mums iet līdz iznācām no Covid uzreiz kara ietekme. Tad kā izskatās tā Eiropa, piemēram, ar valstu parādiem, budžetiem, kāda tur tā situācija?
Tur nekas daudz nav mainījies. Karš ir bijis kārtējais iegansts vēl atlikt dažādu fiskālās stingrības pasākumu ieviešanu vai drīzāk atjaunošanu. Arī Latvija, teiksim, ir izdalījusi vismaz daļu no aizsardzības tēriņiem ārpus tā fiskālā rāmīša. Protams, runā par ekonomiku, kopumā inflācija ir bijusi ļoti liela problēma. Inflācijas kāpums sākās jau labu brīdi pirms kara, tas sākās apmēram 21. Gada vasarā, tā izteikti. Protams, vēlāk mēs to sapratām, ka Krievijas gatavošanās karam, kas bija arī gāzes eksporta ierobežošana, bija arī, nu, protams, daļa no tā procesa, bet pavisam noteikti karš vēl to inflāciju stipri pastiprināja, bet es teiktu tā, ka inflācija jau, okay, tas izklausās drosmīgi, bet ir jau pamazām aizijoša problēma. Nu, mēs redzēsim tuvākajos mēnešos ļoti, ļoti strauju inflācijas kritumu, nevēl cenu kritumu, vienkārši laikam virzoties uz priekšu, tur vēl iepriekšējie tie zemākie cenu punkti izskatīs no gada salīdzinājuma bāzes. Bet, un kas ir nākamais apdraudējums, ja tā drīkst jautāt, jo viss mums pasaulē tā cikliska inflācija noslēgsies, kas ir nākamais izaicinājums, par ko, piemēram, valdībām vajadzēs domāt? Latvijā un Baltijas valstīm pavisam noteikti strateģiskais lielākais izaicinājums droši vien būs stiprināt priekšstatu par to, ka šīs valsts ir drošas, lai šeit būtu investīcijas, lai turisms attīstītos, lai cilvēku labprāt šeit brauktu dzīvot, es domāju, tas būs svarīgākais, bet citādi, nu vismaz Latvijai tie paši lielie izaicinājumi, kas jau bija pirms tam, pats svarīgākais darba tirgus cilvēku piesaisti jau Latvijā esošo cilvēku, iesaisti apritē ekonomiskās aktivitātes līmenis, mums ir virs Eiropas vidējā, bet nu varētu vēlēties vēl. Un tur Ukrainas iedzīvotā iebraukšana ir ietekmējusi to situāciju. Pagājušā gada otrajā pusē pēkšņi strauji sāk augt nodarbināto skaits, kas agrāk šķita, nu, tā kā nedrīz neiespējami tik strauji to pelnāt. Skaidrs, ka tur ir bēgļu ietekme. Ja viņi kādā brīdī izdomās aizbraukt, tad būs jādomā, jā, tad būs stingri jādomā, ar ko viņus aizvietot. Kas vēl tuvākajā nākotnē būs liela svarīga tēma, būs Eiropas fonda, tur ir gan tas regulārais Eiropas budžets, gan arī tā saucamā Covid nauda, atvesaļošanās un noturības mehānisms, to apgūt, tur jā, patīkam problēma, bet tomēr arī problēma, kas būs jārisina. Ja drīkst tādu savā ziņā no sociālajā zinātnēs, ar to prognozēšanu ir kā ir, vai ne? Bet, ja nu mēs varam parotaļāties ar vienu ideju, proti, kara analītiķi saka, ka varbūt noslēgsies karš nākamajā gadā, nu, ja ne kaut kādi ievērojami pārsteigumi un tam līdzīgi, bet, jebkurā gadījumā, nu, kaut kādā mirklī tā situācija izbeigsies, un jau šobrīd Eiropas Savienība ir devusi solījumu par miljardu pakotnēm, ko ieguldīs Ukrainā, lai to atveseļot. Investīcijas dabīgā veidā visticamāk arī plūdīs uz turieni, tur būs karsti ekonomikā. Kā tas ietekmēs, teiksim, Ukrainas atkal uzplaukšana, ko tas liek, nu, reiķinoties ar to, ka tāda būs, es saprotu, ka ļoti tālu un vēl spekulatīvi, bet tomēr par ko vajadzētu domāt jau Latvijai šādā situācijā. Nu, man rosināja šo jautājumu Pētera precīzā šīta frāze, ka Ukraiņu bēgļi, mums ir darba tirgu, bet tādā situācijā viņi visticamāk dosies mājās, vai ne, un mums paliks tukšs robiņš. Kas vēl ir tas, par ko vajadzētu domāt jau tagad, rēķinoties ar to, ka attīstības centrs, kad karš beigsies, būs Ukrainā uz to atjaunošanas bāzi? Nu, šeit arī būtu jāņem vērā to, ka visticamāk mūsu šis, nu, vēsturiski mēs droši vien skatīsimies uz šiem pēdējiem 20 gadiem kā tādu zelta laikmetu Latvijas investīcijās. Jo mums ir bijis faktiski šī daudzmaz brīvā nauda no Eiropas Savienības, ar ko mēs esam būvējuši veloceliņus, koncertzāles, baseinus un arī, protams, tādas vairāk vajadzīgas lietas, bet tās redzamākās. Un 20 gadu laikā Latvijas mazpilsētas, arī valstpilsētas, izņemot Rīgu,
un lauki ir transformējušies. Nu, tā ir diena un nakts, nu, kā izskatījās tad un kā izskatās tagad. Un, nu, visticamāk, šī spēle nāk uz beigām. Tā, jebkurā gadījumā, būtu nākusi uz beigām ar to, kad Latvijas tautsaimniecība attīstās un tuvojās, nu, lēnākā kaimiņvalstīs, bet tuvojās Eiropas Savienības vidējam. Bet tagad ar Ukrainas to rekonstrukciju, nu, ir pilnīgi skaidrs, ka naudu kaut kur būs jāņem. Un Eiropas Savienība tradicionāli ir ļoti fiskāli konzervatīva. Un atcerēsimies, ka Eiropas Savienības budžets ir tikai 1% no Eiropas Savienības IKP. Un kad gandrīz puse naudiņa iet uz lauksaimniecību jebkurā gadījumā. Tātad, nu, arī ņemot vērā to, ka valstis noteikti būs gatavs vēl kaut ko piemaksāt klāt Ukrainas atjaunošanai, vidējā termiņā tā nauda nāks pamatā no Eiropas Savienības budžeta, kas nozīmē, ka arī tādām valstīm kā Latvijai tiks nogriezta šī kohēzijas nauda un nebūs tik liela, kā tā ir bijusi līdz šim. Protams, Latvija cīnīsies par to, lai vēl ir kaut kāda naudiņa, līdzīgi kā citas valstis, bet arī, nu, būs šis arī morālais apsvērums, kas arī noteikti ietekmēs lēmumu, kad, nu, labi, ja mums arī ir kaut ko jādod. Nu, un tad ir jādomā par to, kā tad mēs attīstīsim, nu, kur tad būs tā nauda attīstībai, kur būs tā nauda skolām, izglītības sistēmai, cilvēku kapitāla attīstībai un tā tālāk, jo tā nebūs tik daudz kā līdz šim. Cermarā mēs varam teikt, ka, nu, pakāpeniski jau tāpat tas būtu noticis, bet mēs, nu, no tās subsīdija naudas vēl straujāk, vai, vēl straujāk vienkārši nokāpsim nost. Un iespējams nesasniedzot gluži to tautsainīcības attīstības līmeni, ko mēs bijām gaidījuši, nu, kad mēs atsakāmies. Iespējams, ka būs bišķīti agrāk jāatsakās no tā visa. Jā, smaga nopūta bija. Piebildi par prognozēšanu kopumā ekonomisti atšķirās no meteorologiem ar to, ka viņi proti ļoti izteiksmīgi un interesanti pamatot, kāpēc viņiem nav bijusi taisnība, izskaidrot, kāpēc nav bijusi taisnība. Meteorologiem tur, tur ciklons aizpildēja citā virzienā, tā vienkārši gadījās. Nē, mums ir ļoti izsmalcināti izskaidrojumi, kāpēc mums nebija taisnība. Bet labi, runājot par naudu, jā, pavisam noteikti Latvijai, Eiropas fondi nākotnē nespēlēs tik lielu lomu. Līdz šim, manuprāt, tā neto plūsma, jeb starpības starp to, ko mēs samaksājam, dabūjam atpakaļ bijuši kaut kādi 3% no IKP. Nozīmīgi procents no IKP ļoti abstrakt parādība. Šobrīd procents no IKP ir 400 miljoni. Nu, tad 3% attiecīgi trīs reizes vairāk. Arī tas, protams, nav kaut kas tāds, kas pilnīgi maina realitāti. Latvijā kopējais ieguldījumu apjoms ieguldījumu pamatlīdzekļos ir kaut kādi 23-24% no koprodukta kā kura gadu. Bet, jā, protams, arī 3% ir nozīmīgi. Tās pārmaiņas varētu būt droši vien kaut kad reāli sākot no 30. Gada, jo pašreizējais fonda periods ir līdz 27. Un vēl pēc tam 3 gadus un dažreiz pat drusku ilgāk turpinās tā iepriekšējā finanšu perioda naudas apgūšana, pēc tam, jā, nu, pēc tam, jebkurā gadījumā Latvija būtu droši vien vēl konverģējusi un līdz ar to tā, lietosim šo vārdu, neto plūsma, starpības starp to, ko mēs maksājam, saņemam, viņa būtu samazinājusies. Es arī teiktu, ka līdz tam brīdim ieguldījumi tieši sabiedriskajā infrastruktūrā, nu, tā būtu lielā mērā atrisināt problēmu. Tu jau pieminēji pilsētu vidas kvalitāti Latvijā visur izņemot tur, kur vajadzētu visvairāk galveno un arī pat reģionālo ceļu stāvoklis ir daudz labāks nekā ir bijis tas, kas Latvijai ir pietrūcis, ir līdz šim vairāk privātā sektora investīcijas lietas, ko valsts nu varbūt var izdarīt, bet to labāk darīs kāds cits noliktavas rūpnīcas biroji. Un, protams, ieguldījumi, privātie ieguldījumi attīstībā un izpētē un tā tālāk un tā joprojām. Un tur jau, protams, tajā brīdī arī pavēršās skats uz banku pusi un tur savukārt tad kā man būtu garas skaidrojumi, kāpēc viss nav noticis. Lūši tā kā citi gribēja un arī mēs gribējām, bet labi, tā būtu gara saruna. Jebkurā gadījumā arvien vairāk fokus versīsies tieši uz privātā sektora investīcijām, to nozīme, to veicināšanu un tā tālāk. Ja tad privātiem zināmā mērā tas siltums ekonomikā jānodrošina, vai ne? Būs, jo publiskās naudas paliek mazāk daudz iemeslu dēļ. Noslēgsim ar tādu ļoti, es izdomāju, ka tādu ļoti personificētu jautājumu. Šajos apstākļos, kas mums ir, nu, kas būtu jāņem vērā tādam
iedzīvotājam, kurš dzīvo nu, tajā saucamajā viduslānī, vidusšķirā, kas būtu ieteikums viņam šajā laikā? Nu, gluži kā jaunais gads mums sanāk tikai tādā negatīvā kontekstā, protams, ar karu. Bet, nu, kas būtu ieteikums viņam? Un ja nu mums kādā podcastā parādās arī premjeras šeit klāt, mēs varam sākt krāt jautājumus un ieteikums viņam. Kas būtu ieteikums, teiksim, valsts vadītājiem šajos apstākļos? Jo mēs daudz runājām par valsts riskiem, ģeopolitiku un tam līdzīgi. Tad ieteikums vidusmēra Latvijas pilsonim un premjeram. Abi skatās manā virzienā. Nu, labi. Vidusmēra pilsonim. Nu, es vienkārši atgādinātu to, ka Latvija nekad nav bijusi tik pārtikusi un tik droša, kā šobrīd, pateicoties tai starptautiskai videi un tās starptautiskās organizācijas, kur Latvija atrodas. Un gan vidējā termiņā, gan ilgtermiņā tās prognozes Latvijai ir ļoti pozitīvas. Un es ieteiktu to atcerēties, nestoties uz to, kad ir, nu, jā, ir ļoti saspīlēta atmosfēra gan valstī, bet ir sevišķi tā kā uz valsts robežām, bet nu atcerēties to, kad pa lielam, Latvija attīstās pareizā virzienā, un tas visticamāk arī turpināsies nākotnē. Un ko uzdot premjeram? Nu, Mārtiņ, es jau nāku no augstākās izglītības un zinātnes vides, un es viņam vienkārši nu atgādinātu to, ka, ja gribam vēl straujāk attīstību, tad mums jādara tā kā īrī darī un jāiegult maksimāli daudz naudu. Zinātnē un izglītībā. Visplašākā nozīmē profesionālā izglītība, skolas izglītība, augstākā izglītība un tā tālāk, kad cilvēka kapitāls ir absolūti priekšnosacījums valsts attīstībai 21. Gadsimtenī. Paldies, Peter. Jā, nu ļoti atvērtu jautājumu tu uzdevi, bet jā, ja mēs runājam tātad to tādā aspektā, kā vidusmēr cilvēks un politika, tad ko prasīt no politiķiem, jā, tas man varbūt jāiem zirdziņš, bet uzsvēršu, ka es esmu diezgan daudz pētījis, kā attīstās ekonomika dažādās vietās Latvijā, un dažkārt kopīgs ir tikai tas, ka ir, tas ir tajā pašā valstī, nu labi, nodokļu līmenis tas pats, bet viss pārējais notiek pilnīgi citādi, ir absolūti dramatiski atšķirīgi rezultāti. Ko var panākt, ko nosaka, ļoti lielā mērā nosaka vietējā pārvaldes kvalitāte, jo ražošana vai pakalpojuma sniegšana viņa nenotiek vienlaicīgi kaut kādā aritmētiski vidējā Latvijā, tā notiek konkrētās pilsētās novados, šīm pilsētām parasti ir maksimums 50 km zona, kas ir šo pilsētu gravitācijas laukā. Par to, kas premjeram jādara, es domāju, ka vakar bija Viļņā, tas brauciens no Viļņas Rīgas virzienā pirmie 15 km ir vienkārši graujoši, tur apkārt visu laiku krāsēns noliktavas rūpnīcas birai. Tas lielā mērā tika nodrošināts lietojot pieeja, ko Silīcija ielējā sauc kā fake till you make it. Tātad izliecies līdz tu... Līdz sanāk. Lietuvas augstākās politiskās vadības iniciatīva investīcija piesaistēja savas valsts reklamēšanā. Un, nu, protams, tu nevar reklamēt to, kam nav satura, bet Latvijā tomēr tas saturs ir, nu, protams, ka mēs neesam tur varbūt pēc visiem parametriem Vācija, bet, nu, kurā gadījumā jebkāda attīstība varbūt tikai pakāpeniski virzoties no viena, lecot no viena ciņa uz nākamo un cerams neiekrītot kaut kur pa vidu. Nu, tā. Kā Endrī uztverts, es domāju, mēs šo stāstu arī turpināsim mūsu nākamajos podkastos. Šis ir noslēdzies. Liels paldies jums par sarunu. Sakam paldies Latvijas universitātes profesoram Daunim Alveram. Paldies liels un, protams, arī Pēterim Strautiņam, Luminoru galvenajam ekonomistam. Un sakam paldies arī jums, cienījamie skatītāji un klausītāji. Pavisam noteikti, ja gribat redzēt citas mūsu epizodes, un tādu ir daudz un ārkārtīgi arī dziļas tēmas, ko esam risinājuši, aicinu piesakoties, nu tur gan atzīmējot, ka zvaniņš nodzin, gan arī vienkārši sekot, piespiest arī like.
like var YouTube kanālam, kurā jūs mūs skatāties, kā arī, ja jūs atrodat kaut kur citur, sociālajā tīmeklī sekojiet, tas ilgtermiņā atmaksāsies. Protams, tas ir Luminor podcast viens no uzdevumiem sniegt zināšanas, lai tās atmaksātos. Paldies liels un tiekamies jau nākamajās epizodēs.